Rietumu radio ēterā turpinām jaunās mūzikas konkursa durvis aktīvo fāzi. Un šīs dienas priekšnesumu, šīs nedēļas pirmo priekšnesumu mums sasniegs Sanija Būmane un blakus arī ģitārists Miks Akots. Sveiki! Sveiki! Sveiki. Liels prieks! Sākumā stāsti, no kurienes tu nāci, Sanija? Nāku, esmu dzimusi Alūksnē. Bet tur dzīvoju tikai līdz 15 gadu vecumam, un pēc tam ceļi aizveda mani uz Rīgu, vēl uz kaut kādiem 15 gadiem. Jā, un pēc tam daudz kur citur vēl padzīvos. Cik ilgi tu mūzicē un kā sākās tavs ceļš mūzikas pasaulē? Mūzikas pasaulē sākās jau ļoti, ļoti no agras bērnības, es atceros skatuves. Ir bijuši dažādi pārtraukumi arī mūzikai. Esmu darbojusies dažādās sfērās, bet sapratu, ka mūzika vienmēr mani sauc atpakaļ. Un nu jau tā aktīvi darbojos kopš 2012. Un cik ilgi jūs divatā muzicējat kopā? Cik ilgi mēs, Mika, muzicējam? Divas dienas. Jā, vakar iepazināmies. Divas dienas. Nu, pastāstiet to stāstu. Mēs Rietumu radio kolektīvus zinām, bet nu, klausītāji noteikti to vēl nezina. Nezina. Nu tā tad es priecājos par šo uzaicinājumu piedalīties konkursā, jā, un ir tā, ka oriģināli mūzikai es publiski vēl tā kā neesmu neko daudz no sevis parādījusi, praktiski esmu izdevusi tikai vienu singlu, un tad tas bija tāds liels izaicinājums, tomēr parādīt vēl kaut ko no sevis, un man nav pamatsastāva vēl, viņš nav tā kā, tieksim, Noformēts. Noformējies, jā. Un līdz ar to, ka tā ir Liepāja, viss, tad sanāca tā, kad man patiesībā kāds labs cilvēks ieteica, lai es nepadodos meklējumos, un nāca Mika iespēja ar mani sadarboties šim konkursam, esmu ļoti, ļoti priecīga par to. Jā, viņš ir dikti talentīgs, un vakardien mēs pirmoreiz satikāmies, un viņš bez notīm, jā, uztvēra manas dziesmu skices, man iedziedājums un salikām visu kopā, tā kā lieliski, manuprāt. Jā, man prieks par šo sadarbību. Tātad šī ir otrā diena, kad jūs nu, kopā esat uzspēlējuši, nu, kā jūs raksturot viens otru, vai jūs esat jau paspējuši iepazīties? Nu, tā kārtīgi. Es domāju, ka noteikti to, ne? Sanīko. Jā, mēs esam iepazinušies, jā, un jā, tie ir jauki. Jā. Jā. Labi, Sanī, turpinot par tavu mūziku, teici, ka esi izdevusi tikai vienu singlu, nu šodien būs jāizpilda trīs savas oriģināla kompozīcijas. Kā tu raksturotu savu mūziku? Tā, būtībā, oriģināla mūzikai, es rakstu oriģinālu mūziku jau no 15 gadu vecuma, kurš 16, manuprāt. Publiski esmu izpildējusi, tagad atcerējos vienu dziesmu, tāpat ir bijusi Liepāja. 15 gadus atpakaļ, Liepājas Dzinters. Un tas bija kādai citai grupai, viņi palūdza manu dziesmu, un tādā veidā es esmu bijusi kā dalībniece arī tās grupas sastāvā un izpildījusi manu dziesmu. Tā pirmā reize, un tad singles Saulē, kurš būtībā ir radies pirms 3 gadiem. Un tie tādi stāsti, manuprāt, ka tie ir stāsti, es nesēžu un nedomāju, nemeklēju īsti atskaņas, bet viņas vienkārši, ja viņas ir tur, tad viņas ir dabīgi sanākušas. Dziesmas man rodās nepiespiesti. Tās dziesmas, kuras šodien izpildīšu, viņas ir radušies dažādos laikos, bet ne šajā gadā, tā kā pāris gadus atpakaļ, teiksim tā. Un tagad viņas tā kā ir vairāk iesakņojušās manī, un varbūt kaut kas nācis klāt, bet būtībā viņas ir tiešām kādu laiku radušies atpakaļ, un tie ir stāsti, kas ir sakrājušies pa kādiem gadiem, un es ceru, viņi vēl taps un būs jauni, un ceru nodot arī tos pārējos. Klausītājiem. Nu, to nākotnē noteikti rādīs. Vēl viens jautājums, no kā tu iedvesmojies rakstot savu mūziku? Vai ir cilvēki, vai vietas, vai lietas, no kā tu iedvesmojies? Noteikti dzīves notika lielumā. Teiksim tā, godīgi neesmu melomāns. Nevarētu teikt, ka esmu dikti daudz klausos mūziku. Man patīk mūzika, bet tas ir atsevišķos tādos gadījumos. Atsevišķā tā kā noskaņojumā. Ne visur es eju ar mūziku, teiksim tā. Bet mūzika man dzīvē palīdz noteikti, viņa man palīdz izteikties, viņa mani dziedē, viņa mani pati iedvesmo. Un dziesmas ir, protams, ir kādi mākslinieki, kas man patīk, kuriem es kaut ko varu aizgūt. Piemēram, kā Liana Le Havas,
arī bija uz viņas dzīvo koncertu Londonā. Ir arī latviešu mākslinieki brīnišķīgi, kuri man iedvesmo. Bet lielumā laikam, jā, es kaut kā cenšos realizēt to, ko es vēlos pateikt caur savu mūziku. Pagaidām tas ir tas. Labi, nevilksim laiku vairs īsti garumā. Ļausim tātad jums izpildīt trīs oriģināla kompozīcijas akustiskā versijā. Protams, par katru no dziesmām tu vari arī kaut ko pastāstīt. Jā, pirmā dziesma būs arī radusies pirms vairākiem gadiem. Vārdi radās pie Lūksnes ezera. Jā, galā nosaukums viņai būs sapinusies. Stāsts, es ceru, ka jūs viņu uztversiet, bet pamatā tam, ka nevienmēr viss ir tā, kā izskatās, un varbūt par empātiju vienam pret otru, cilvēcību un par ceļu uz priekšu, lai vai kas, kaut kā tā. Klausāmies Sanī Būmani, Miku Akotu, sapinusies. Savi jūsies, savā tejā nepametlējā. Kaut ar tejā. Sapinusies, savi jūsies, savā tejā nepametlējā. Kaut ar tejā. Laiks piespiež teigu, kaut tās manī nav. No soļa uz soli, tecādams teci. Ūdens pļavā, dejot man ļauc. Manī, kas griežas un sauc. Sapinusies, savi jūsies, savā tejā nepametlējā. Kaut ar dejā. Sapinusies, savi jūsies, savā dejā nepametlējā. Kaut vai dejā. Acīs spīduma dzirksts, lāse pa lāse dejā griežas man līdz. Tur pļāvā kalna piekājē, upē, kas nerīms un mierā plūs. Un nedomā gūt, tā nedomā Sapinusies, savi jūsies, savā dejā nepametlējā. Kaut vai dejā. Sapinusies, savi jūsies, savā dejā nepametlējā. Kaut vai dejā. Kaut, kaut
Pirmais skaņdarbs Sanijas Būmanis un Mīka Akota izpildījumā ir izskanējis, nu jāsaka, ļoti skaista mūzika. Man prieks dzirdēt šādu mūziku Rietumu radio ēterā, un es domāju, ka arī klausītājiem noteikti jāpievienojas šajā brīdī. Labi, klausāmies otro skaņdarbu. Jā, otrais skaņdarbs ir šajā laikā. Nu jā, versim laiku, kā tas ir. Baudīsim momentu, kāds tas ir, pieņemsim, ko nesaprotam, un mainīsim, ko ir iespējams mainīt. Tā. Sapnis dzimst, jūrā krimst, šajā vietā, šajā laikā. Kad mūri brūk, sirds to jūt, šajā vietā, šajā laikā. Pie straumes tu, pie straumes es, šajā vietā, šajā laikā. Parikāt vai stāvēt tā, šajā vietā, šajā laikā. Es meklēju dienu, kurā piedzimt, meklēju jūru, kurā brīst. Meklēju spriedzi, kurā nogurt, meklēju brīdi, kurā zust. Kurā sevi nepazūst. Viss, kas mācīts, jāapgūst šajā vietā, šajā laikā. Laiks tik steidzīgs, nepagūst šajā vietā, šajā laikā. Es meklēju dienu, kurā piedzim. Meklēju jūru, kurā brīkst. Meklēju spriedzi, kurā nogurt. Meklēju brīdi, kurā zūst. Meklēju dienu, kurā piecīt. Meklēju jūru, kurā brīkst. Meklēju spriedzi, kurā kurā zūst, kurā sevi nepazūst. Viss, kas mācīts, jāapgūst šajā vietā, šajā laikā. Straumi pielūdzot, laiks zūd. Šajā vietā, šajā laikā. Arī otrais Sanijas Būmanis skaņdarbs ir izskanējis. Vēlreiz varu atkārtot tikai to, ko teicu jau iepriekš. Ļoti, ļoti skaista mūzika. Paldies, un es vēlos pieteikt pa Miku, ka viņš būtībā šo dziesmu. Man nebija nekāda skica ierakstīta vai melraksts vai kaut kāds demo. Es viņam iedziedāju viņu telefonā, un lūk, mums satiekoties, viņš atrada šīs skaistās harmonijas, manuprāt, man ļoti patīk. Jā, tas nozīmē, tā kā, ka ļoti talantīgs ir Miks Akots. Miks Akots ir ļoti, ļoti talantīgs, un es jā, ceru, kad būs kāds turpinājums tam visam. Jā, jā jums jā. Kopā ļoti labi skan, teikšu, kā ir. Labi, trešais skaņdarbs. Nu, jā, šī dziesma man ir ļoti, ļoti īpaša,
Tas singls Saulē. Tā ir mana pirmā dziesma, kuru es esmu nodevusi arī plašāk. Un ceru arī, ka kāds radio viņu spēlēs. Pagaidām radio SVH priekšnamā esmu jau 11 nedēļas. Un būtībā drīzumā jūs arī visi gūsiet kaut ko vizuālu, jo šai dziesmai ir nofilmēts arī videoklips, kurš diemžēl gaida kaut kādu īsto brīdi atkal, kad parādīties un norezumēties, bet ir. Tā kā to es ceru drīzumā jums sniegt. Un dziesma arī ir radusies 2015. Gadā, man dzīvojot Katalonijā. Tā, dabīgi atnāca, ejot saulēnējām ieliņām, un man viņa ir īpaša, un manuprāt, ka viņa arī diezgan daudz ko izsaka. Jā. Klausāmies. Arī trešais skaņdarbs, pagaidām Sanijas Būmanas vienīgais singls Saulei arī ir izskanējis. Nu, nav vienkārši citu vārdu. Skaista mūzika jau trešo reizi. Sanija, jautāšu tev, kāds ir tavs mērķis mūzikas pasaulē? Ko tu gribētu sasniegt? Kas ir tas augstākais punkts, kas varētu būt tavā karjerā? Teikšu atklāti, mans mūzikas ceļš ir bijis ļoti, ļoti daudzpusīgs. Esmu pabijusi
tiešām ļoti daudzās valstīs padzīvojusi, padziedājusi, paceļojusi. Dziedājusi skaistās galerijās, restorānos, privātos pasākumos, dažādos skaistos burvīgos pasākumos gan Latvijā, gan Francijā, gan arī Šveicē, gan Norvēģijā, gan Spānijā, gan Vācijā, gan nu, dažādās vietās. Un es saprotu, ka katru reizi man nepamēta sajūta, ka esmu kaut ko neizdarījis Latvijā. Tāpēc es ik pa brīdim tā kā atbraucu atpakaļ un... Es ilgi briestu, man ļoti, ļoti lēnu nāk tas, lai es kaut ko parādītu no sevis, un es saprotu, ka, jā, mana vēlme, pamatvēlme ir noteikti ierakstīt kādu albumu, izveidot koncertu programmu, tādu stāstu koncertu programmu, un ko es vēlos pieminēt, ka Saulei skaistā aranžija ir mūziķa Goran Gora veikums, un esmu ļoti, ļoti gandrīta par šo rezultātu, manuprāt, ka ļoti skaisti. Ceru, ka mēs ar Goran Goru izdarīsim to, kas ir plānots. Mēs esam uzsākuši dažādus jau dažādus kandarbu jau tādas skicītas un iemetņus, teiksim tā. Bet jā, tad tas albums ieraksti dziesmām, tas ir laikam tas ieraksti dziesmām laikam būtu pirmais. Un tad es ceru, kā nodot plašākajai publikai, caur radio, caur dažāda veida šādām te tikšanām. Un tad es ceru, ka es varēšu arī ar kādu skaistu koncertu programmu un savām oriģināla dziesmām ceļot to pašu dzimto Latviju dažādās skaistās vietās. Atliek tikai novēlēt gan albumu uzrakstīšanu, gan koncertu programmas izveidošanu, gan arī pēc iespējas vairāk koncertus. Teikšu jums abiem lielu paldies, gan tev, Sanī, gan tev, protams, arī Mik, ka tu piekriti šādai avantūrai un tagad spēlē kopā ar Sanī Būmani. Vēlreiz liels jums paldies, ka piedalījāties šajā konkursā. Paldies jums liels. Šajā brīdī 5:30. Rietumu radio jaunās mūzikas konkurss Durvis. Atbalsta Liepājas speciālās ekonomiskās zonas uzņēmums Ekers Stividors LP.